Pastāvīgas satiksmes nodrošināšana starp Jelgavu un Rīgu bija aktuāla problēma jau kopš 1764. Gada. Mūsdienās šis virziens ir kļuvis vēl nozīmīgāks. Ceļu būvniecības sabiedrība Igate uz šī ceļa veica svarīgus rekonstrukcijas darbus, un 18. Oktobrī atjaunotie ceļa posmi tika nodoti eksploatācijā. Šo ceļu, kas savieno principā Zemgales sirdi ar Rīgu, kas ir ar vislielāko arī intensitāti, mēs Igate būvējām ar ļoti lielu atbildības sajūtu. Prieks par to, kad mūsu pašu uzņēmē ir apņēmības pilna un gatava strādāt un startēt arī šādos svarīgos sarežģītos objektos, vēl viņiem veiksmi. Darbs izdarīts ļoti kvalitatīvi un nekāda iebilduma no mūsu puses līdz šim nav bijuši. Šis ceļš bija paredzēts pabeigt pagājušo gadu, tas ir 2012. Gads, bet ar ļoti ātra rudens iestāšanos un kam sekoja ziema, vienojāmies gan ar pasūtītāju Latvijas valsts ceļiem, gan ar būvuzraudzību, ka asfaltbetonu virskārtu ceļam liksim 2013. Gadā, ko arī godam izdarījām pie labvēlīgiem laikapstākļiem, pie pareiziem laikapstākļiem. Šajā pašā dienā eksploatācijā tika nodots vēl viens ceļa posms, kas ir ļoti svarīgs visiem Jaunolainas un Olainas iedzīvotājiem. Ceļa būvniecības sabiedrībai Igate šie divi objekti ir tikai neliela daļa no visa 2013. Gada darbu klāsta. 2013. Gads, nestoties to, ka tas ir 13. Vēl laduts, bet Igatei viņš ir ļoti ražīgs, darbiem bagāts, un kas ir ļoti būtiski, darbi ir lokāli ļoti tu mājām, tu ražotnēm, un kas ir vēl, manuprāt, pati svarīgākā lieta, kad šos darbus esam paveikuši nepiesaistot apakšu uzņēmēju saviem spēkiem, ar saviem resursiem. Kompānija Igate pamazām gatavojas nākamajiem darbiem. Darbs uz ceļa varbūt tās ir sasniedzis jau zināmu, teiksim tā, ne kulmināciju, bet jau tādu tā kā norietu. Savukārt, teiksim, galvenajā Igates ēkā darbs joprojām notiek ļoti sparīgi. Gatavojamies uz ļoti daudziem iepirkumiem. Patreiz notiek arī intensīva gatavošanās ziemas periodam.